Esiet sveicināti Dabas studijas 7. Raidījumā. Latvijā kopumā ir 355 dabas pieminekļi. Tie ir dažādi geoloģiski un geomorfoloģiski veidojumi, aizsargājami koki, dendroloģiski stādījumi un alejas. Šajā raidījumā Dabas studija viesojas pie viena no tiem – korkuļu ūdensrijēja. Tad nu skatīsimies, kas tad šeit ir tik īpašs. Korkuļu ūdensrijējs atrodas Jaunjelgavas novada Sērenes pagastā un kopā ar upes sausgultni ir rets geoloģisks un hidroloģisks objekts. Nelielā korkuļu upīte tek pa labi izveidojušos 10 līdz 15 metrus dziļu gravu. Aptuveni 300 metrus lejpus bijušajām korkuļu mājām upīte sāk pazust pazemē. To aprī vairāki ūdensrijēji, līdz tā kļūst pilnīgi sausa. Aptuveni pēc puskilometra korkuļu upe iztek no pazemes Laucas upītes sāngravā. Upes gravas apkārtne atgādina pirmatnīgus džungļus. Te aug platlapju mešs, strauspapardes un vērojams daudz kritušu koku. Kopš 2001. Gada korkuļu sausgultnei un pazemes upei ir noteikts valsts aizsargājumā geoloģiskā un geomorfoloģiskā dabas pieminekļa statuss. Tā ir arī Natura 2000 vieta. Šī laikam ir visekstrēmākā vieta, kur Dabas studija šajos 7 raidījumos ir pabijusi. Mēs esam pie korkuļu ūdensrijējiem un uz sarunu esam aicinājuši Dabas aizsardzības pārvaldes, Dabas aizsardzības departamenta pārstāvi Daini Ozolu. Labdien, Daini! Labdien! Par šo vietu, ko tad īsti nozīmē šis korkuļu ūdensrijējs un kas tad šeit ir tik īpašs, lai izveidot šeit īpašu aizsargājumu dabas vietu? Ūdensrijējs, tas, ko mēs šeit arī tieši redzam, tātad ūdens ir, un pēc pēkšņa ūdens vairs nav. Tātad ūdens tiek novadīts zemes dzīlēs, jeb tautas valodā sakot, viņš tiek aprīts. Un tāpēc arī ir šis nosaukums korkuļu ūdensrijējs. Un šī vieta ir īpaša ar to, ka tā ir tāda lielākā šāda procesa izpausmes vieta Latvijā. Vismaz tāda lielākā tāda, kur tas ir ļoti tā acīm redzams. Un līdz ar to arī tas ir tas galvenais pamats, kāpēc šī vieta arī ir ņemta aizsardzībā. Un ja tas ūdens kaut kur ietek, viņš arī kaut kur iztek, vai ne? Jā. Vai ir zināms, kur viņš iztek? Jā, tātad ūdens ietek šeit tādā nelielā senlejā, kas ir korkuļu pits senleja. Un izteka tālāk jau Laucas senlejā, jau nākamajā viņš iztek nosacīti, var teikt, iztek cauri kalnam un tad atkal parādās. Un parādās jau apmēram 15 metrus zemāk, absolūta augstumā mērot nekā šī vieta, kur viņš ietek. Kā jūs zināt, ka tas ir tas pats ūdens, vai tas ir kaut kā īpaši izpētīts? Jā, tad pagājušajā gadā, 2014. Gadā, bija gada geoloģiskā objekta pasākums šeit. Tad 2014. Gadā šī teritorija, kurkuļu ūdensrijējs, bija Latvijas gada geoloģiskais objekts, jeb kā mēs tagad izlēmām teikt gada geovieta. Un tātad notika šeit diezgan liels pasākums, kurā piedalījās arī speciālisti hidroģeologi no Latvijas universitātes, tur doktors A.S. Dēliņas vadībā. Un tajā laikā arī tieši pasākuma laikā notika eksperiments, kad ūdens šajā mazajā korkuļu upītē tika iekrāsots ar speciālu krāsvielu fluorescīnu, tādā koši fluorescējoši zaļā krāsā. Un tad tur pie tās izplūdes vietām, pēc tam gaidījām, kad tas ūdens parādīsies, un, ja nemaldos, bija pēc 2,5 stundām. Pēc 2,5 stundām ūdens tur lejā parādījās. Un diezgan ilgs tas ceļš, tad viņam ir iet tomēr 2,5 stundas. Jā. Bet jo, tā vieta jau nav tik nemaz tik ļoti tālu, vieta, kā priekš vieta, ūdens. Jā, vieta ir apmēram 500, sākot no 500 līdz 600 metriem apmēram. Tas tur vairākas tās izplūdes vietas ir. Tas nav, bet tie ir plaisaini dolomīti, un tur ūdens netek tā kā tādā grāvī, tādā lielā straumē. Viņš pa tiem plaisainajiem dolomītiem kaut kā tur krusts šķērs augšā lejā, un pamazām, kamēr viņš nokļūst līdz tā iztecis vietai, tas ir tāds lēnāks ceļš. Bet 2,5 stundas tas tāds ļoti saprotams laiks, tā arī apmēram varētu prognozēt, ja nezinātu. Šobrīd mēs redzam, ka tas viss ūdens pazūd praktiski vienā ūdensrijējā, bet gan jau nevienmēr tā situācija ir tāda kā šovasar. Jā, tas ir atkarīgs no ūdens daudzuma. Tajā
pienākošajā Korkuļu upītē, cik es tā saprotu, tad ūdens ir arī vissausākajā laikā, bet šai posmā, kur ir izvietojušies ūdens rijēji, viņi ir izvietojušies diezgan tādā garā posmā, pat, man liekas, pat 300, varbūt pat 400 metru garā posmā. Un tādā mazūdens laikā, kā tagad, tas ūdens pazūd jau tais pirmajos ūdens rijējos. Un tiksim, ja ir pavasaris, palu laiks, tad tas ūdens aizkļūst diezgan stipri tālāk, un tad viņš pamazām pazūd. Kāda daļa pazūd šeit, daļa tur, un tā pamazām tālāk pa upīt visā šai posmā. Un tur tāds, diezgan tāds labi redzams ir tās bedres, tādi iedobumi, un kur tas ūdens aiziet. Korkuļu ūdens rijējiem nav sava individuāla aizsardzības plāna. Vai tas būtu nepieciešams un kas tur varbūt būtu jāiekļauj? Jā, nav dabas aizsardzības plāna, nav arī individuālo noteikumu, ja, kas ir jau apstiprināti ar likuma spēku. Tas būtu, un šobrīd notiek process, kad tiek grozītas dabas pieminekļa robežas. Ja, tad jāpasaka, ka šeit šī aizsardzība ir tāda, ka no vienas puses šī teritorija ir ģeoloģiskais dabas piemineklis ar saviem noteikumiem, kas tur ir jāievēro. Un no otras puses šī vieta ir arī Eiropas nozīmes aizsargājumā teritorija Natura 2000, ja, kam atkal ir savi noteikumi, kas ir jāievēro. Tā ka tur un šobrīd tiek grozītas robežas, dabas pieminekļa robežas, lai iekļautu arī šīs izplūdes vietas un lai iekļautu arī visus šos ūdens rijējus. Jo līdz šim paradoksālā kārtā bija tā, ka tā dabas pieminekļa robeža praktiski beidzās kaut kur ap šo vietu, un dabas piemineklis atradās tur augštecis virzienā, nemaz neietverot tos galvenos ūdens rijējus. Ja. Tā ka šobrīd tas tiek grozīts, un tad arī teiksim, būs šī plašākā teritorija, kur būs jāievēro tie noteikumi, kas gan ir attiecas gan uz ģeoloģiskiem dabas pieminekļiem, gan uz Natura 2000 teritorijā. Jā, jo mēs šeit redzam, ka tie arī ir noteikti Eiropas nozīmes aizsargājumiem biotopi apkārt, gan šis platlapju mežs ar daudz putniem, un to mēs šeit ļoti labi varam redzēt. Kāpēc tik daudz nokaltušu koku šeit ir? Tas tāds dabisks process vai kaut kas šeit jā, noticis? Jā, tas ir dabīgs process. Tā ir, šeit ir gobas bijušas ļoti krāšņas, lielas gobas augušas, un viņām ir tā saucamā Holandes slimība, tā ir kaut kāda sēnīšu infekcija, ja es pareizi zinu, tad kas viņas masveidīgi inficē un gobas masveidīgi iet bojā. Bet, kā mēs redzam, te vietā nāk citas sugas, nāk kļavas, nāk lazdas, nāk baltalkšņi, gan jau, ka vēl kādi citi koki nāk, tā kā pēc kādiem gadiem atkal šeit būs tāds krāšiņas mežs. Šobrīd tas skats diezgan tāds mežonīgs un patiesībā nemaz bieži negadās redzēt, ka tik skaisti tā kupīti un sakrituši veci koki tik daudz šeit ir un vēl tie nokaltušie koki, tā kā, ja kādam gribās ikdienā apmeklēt kādu tādu arī acīm baudāmu vietu, tad šī diezgan piemērota ir turistiem. Kā vispār turisti apmeklē nav braucu šajien? Man grūti pateikt, es neesmu uzskaits veicis, bet katrā ziņā 2014. Gadā, kad šī vieta tika popularizēta, kā gada ģeovieta, un tad arī Jaunjelgavas novada pašvaldība un Sērins pagasta pārvalde iekārtoja šeit taku uz leju, kas līdz šim nebija. Es domāju, ka tagad viņa tiešām ir tāda vieta, ko var apmeklēt. Un otrā pusē, tur, kur šī ir šī ūdeņa izplūdes vieta, tur jau tā jau tāda izsens ir bijusi zinām, kā tāda apmeklējuma vieta. Ja šeit šo var nākt un skatīties, un tiešām te ir ko, var izbaudīt to, var teikt, tādu cilvēka netraucēto mežu šai upītes senlejā, kur ir daudz dažādas dabas vērtības, kas mitināšais nokaltušajos kokos un tur dobumos un dažādi dzeņi un sīkie grauzēji. Un te ir arī šīs strauss pa pāržu audzes, tādas diezgan mežonīgās un vēl citas dabas lietas. Jā, arī fotogrāfiem šeit varētu patikt, jā, es tā domāju. Jā, fotogrāfiem noteikti. Sevišķi pavasarī, kad nāk visi jaunie papāžu dzinumi, šeit ļoti tā iespaidīgi izskatās. Latvijā ir aptuveni 3,5 simti dažādu dabas pieminekļu.
Jā. Vai viss ir noteikti kā Natura 2000 vietas? Nē. Natura 2000 vietas pārsvarā tie ir dabas sliegumi, dabas rezervāti un dabas parki, kuriem, kur ir šīs Natūras vietas. No dabas pieminekļiem Natūras vietas es nepateikšu precīzi, bet nu, tie būs kāds 10 vai 11 mērāms tikai. Jā, tā ka, nu, jo ļoti bieži dabas pieminekļi ir pavisam neliela teritorija. Šis ir šīs, tā salīdzinoši dabas pieminekļi, tai skaitā ir tāda jau paprāva teritorija, un tāpēc viņi arī nu, ir tā iespēja izveido šo Natūru. Bet ja tas ir pavisam neliels dabas piemineklis, kas ir tur viena klints un viena ala, jā, nu, tad tas parasti tur arī... netiek atsevišķi veidotas Natūras. Kas ir tie krāšņākie mūsu Latvijas dabas pieminekļi, kas noteikti katram latvietim vai katram turistam, kas brauc apskatīt Latvijas dabu, kas tomēr būtu jāredz? Nu, tie jau ir, viņi jau ir nu, neatkarīgi no tā, ka tie dabas pieminekļi, viņi ir kļuvuši jau arī pa tādiem kā dabas simboliem un pat nacionālajiem simboliem. Nu, tas ir Zvācas iezes, man pirmkārt gribētu tos teikt, tad ir Skaņais kalns Ziemeļvidzemē. Tad ir Ventas rumba Kurzemē, tad ir Vidzemes akmiņainā jūrmala ar stāvkrastiem. Nu, es domāju, ka arī Korkuļu ūdensrijai jau ir tuvu tam nozīmīgam un tiešām ļoti, ļoti interesanti un iespaidīga teritorija. Varbūt ir kādi mazāk zināmi, nepopulāri, bet arī ļoti interesanti. Nu, ir noteikti. Ir nu, tāpēc arī, teiksim, ir biedrības, nevalstiskās organizācijas, kā piemēram Latvijas petroglifu centrs un Ziemeļvidzemes ģeoparks un popularizē šos ģeoloģiskos veidojumus, šīs ģeovietas un notiek šīs gada ģeovietas nominācijas. Un teiksim, šogad, 2015. Gadā, tas ir Staicelas dzels savoti, kas ir arī tāda, nu, pilnīgi, var teikt, nepopulāra vieta, bet ļoti interesanta, kur avoti izplūst un izgulst ne dzelzs nogulums biezā kārtā. Tādiem dabas interesentiem noteikti ir vērts aizbraukt un apskatīties. Mm-hmm. Kādas tur varbūt šogad aktivitātes jau notikušas vai vēl notiks? Nu, kā jau tas ir tradicionāli, pie šiem gada ģeovietām notiek tās publiskas pasākumas notiek pavasara pusē, maijā, tad kad ir sāks ceļojuma sezona, un tāds arī šogad notika. Tad notika tāda izskaidrojoša lekcija, tāpat kā arī Korkuļos pirms gada. Jā, tā, un tur var sakot arī ekskursija pa apkārtni, apskatoties, kas tur vēl bez šī konkrētā ģeoloģiskā veidojuma ir apskatāms. Un arī tradicionāli ir, ka šeit ģeovietās tiek uzlikts stends, jau speciālisti sagatavot stends, kur ir aprakstīts tās galvenās vērtības un galvenais interesantais, ko tur var apskatīt. Cik aktīvi notiek kaut kādu jaunu dabas pieminekļu atrašana? Nu, varētu teikt, ka nenotiek aktīvi jaunu atrašana, bet kas notiek jāatzīmē, ka ļoti aktīvi notiek pēdējos 3 vai 4 gados notiek esošo zināmo dabas pieminekļu, tieši ģeoloģisko dabas pieminekļu izvērtēšanu un robežu precizēšanu. Jo kaut kā nezinām iemeslu teica, tā vēsturiski bija gadījies, ka bija šīs dabas pieminekļu robežas ļoti, ļoti neprecīzes, nu, ārkārtīgi neprecīzes. Bieži vien tas akmens vai tā āla, kam tas piemineklis bija izveidots, atradās ārpus tās teritorijas, nu, arī Korkuļos patiesībā līdzīgi. Un tāpēc bija tiešām ļoti liela nepieciešamība precizēt robežas, lai gan pašvaldības, gan zemju īpašnieki zinātu, un attiecīgi tas saistīts arī ar kompensāciju lietām īpašniekiem. Ja viņiem ir kaut kādi ierobežojumi, tad viņiem kaut kādas pienākas par to kompensācijas. Nu, tā ka tas viss ir ļoti aktuāli, un tas arī notiek tur. Nu, Latvijas universitāte piedalās un citas organizācijas tajā darbā. Nu, piemēram, kādam no mūsu skatītājiem vai klausītājiem gribas uzzināt kaut ko vairāk, iegūt kādu informāciju vai arī viņi grib paziņot par kaut kādu interesantu objektu, kur viņam jāgriežās? Nu, es domāju, ka tas pirmkārt ir noteikti dabas aizsardzības pārvalde. Tad dabas aizsardzības pārvalde var rakstīt uz centrālo adresi, ja tur mājaslapā atradīsiet daba@daba.gov.lv, varat rakstīt arī uz manu dainis.ozols@daba.gov.lv. Un tad arī noziņot vai izstāstīt, kad vai tur varbūt ir problēmas kaut kādas, ka tur kaut kas iet bojā un
jā, to noteikti var un vajag darīt. Paldies, Daini, par šo sarunu. Jā, paldies. Mums ir tapis zināms, ka tomēr kāds jauns objekts ir atrasts, ka šis objekts ir līdzīgs Korkuļu ūdensrijējam, un par to būs arī mūsu nākamā saruna, tā kā turpiniet skatīties dabas studiju. Kā jau solīju, dabas studijas raidījumu turpināsim ar sarunu par kādu pavisam nesen atklātu jaunu dabas pieminekli. Un uz sarunu par šo jaunu objektu esam aicinājuši Valsts meža dienesta mežzini Ilonu Medni. Labdien, Ilona! Labdien! Pastāstiet par šo jaunu objektu, kas tas ir un kur tas atrodas? Tas ir Ķeguma novadā Virsgales pagastā. Netālu no Bauskas apļa starp Jaunjelgavu un Ķegumu. Ir tāda meža upīte, raģupīte, jeb raģu strauc. Pirms pāris gadiem meža īpašnieks bija iecerējis tur cirst kailcirti šīs upītes krastos. Un es aizbraucu pārbaudīt, vai šī kaitcirta ir iestigota atbilstoši aizsargjos likuma prasībām. Un paldies Dievam konstatēju, ka šīs prasības nebija ievērotas. Jo man par šo ģeoloģisko objektu nebija nekādas nojautas. Upīt, upīt. Tā bija dziļa ziema, janvārī. Sniegs pār ceļiem, nu kaut kur vietām kaut kur čurkst upīti, tātad viss skaidrs ir nepieciešams. Atstāt aizsargu joslu gar cirsmes malu. Uzrakstīju atteikumu ciršanai. Šī firma nu, ar to nesamierinājās, viņa apstrīdēja manu lēmumu, pēc tam virsmežniecības lēmumu, un tad meža dienas lēmumu. Nu, beigās arī administratīvā tiesā viņa negūva virsroku. Vicerība, ka to viss beigsies. Taču nē, viņa nedaudz atstigoja nos no tās cirsmas, bet tas jau bija pagājušā gada pavasarī. Tad, kad es varēju redzēt, kas tur īsti tajā mežā ir. Un ar lielu pārsteigumu konstatēju, ka vietām upīti ir, vietām viņas nav. Uz kādu pamatu, lai es tagad atsaku ciršanu, ja tu esi upītis, nu tur nav, ir savas gultne. Gāja pa to gultni, parādās ūdens, un turpat arī viņš pazūd. Kādus gabalu uz augšu pagāju, nu jā, tur iznāk avots. Vēl kādu gabalu aizēju uz augšu, tie ārpus cirsmes robežas, atkal ūdens ir norīts. Neko tādu nebija dzirdējusi. Skatījos internetā. Un tieši uzdūros uz informāciju par šo Korkuļu ūdensrijēju, ka te paredzēts pasākums. Nu, tas tā kā priekš manis, kur iegūt kaut kādas zināšanas par to, par ko man nav nekāda priekšstata. Nu, tad es atbraucu uz šajienu, parunāju ar Dainu Ozolu. Viņš man ieteica uzrakstīt iesniegumu dabas aizsardzības pārvaldē. Un atbraucu un konstatēju, jā, foršam objekts. Būtu vērts viņa aizsargāt. Un tad sanāk, ka tas ir pavisam ļoti līdzīgs Korkuļu ūdensrijējiem. Tā sistēma tāda pati. Ūdens tiek norīts. Tur nav tādi mērogi. Nav tādi mērogi. Te ir puskilometrs, kur izplūst ārā. Te ir nu, mazāk pa 100 metriem tie posmi, kur ūdens ir zemes. Kaut gan varbūt kas nepareizi runāju, par to pēdējo posmu man nav nekādas nojūtas, kuriem tas ūdens aizplūst. Aiziet tāda grava tālāk līdz pašai Daugavai. Bet tur nav nekāda liecība, ka tur kaut kāds avots būtu
Ir tur kādi avotiņi, bet ar pavisam citādu ūdeni, citādā nokrāsā. Tam nav nekāda sakara ar šo ūdens rijēju. Tā kā es nezinu, cik tālu viņš patiesībā tek zemes. Viņš vienkārši pazūdunis. Kad es kartē pētīju šo objektu, es domāju, nu, kas tas par analfabētismu. Līdz šosejai uzzīmēt upīte, un tālāk nav. Nu, vienkārši kļūt, skaidrs. Bet nu, tā, tas tad vēl patiesībai. Upīte bija, un viņa ir pazudusi aprītā. Varbūt tur arī varēs izmantot to pašu metodi, ko šeit ir, iekrāsot ūdeni un tad meklēt varbūt. Varbūt var atrast, kur viņa iztek. Nu, pašlaik nav idejas, kurā virzienā. Nav idejas, varbūt Daugavā ietek kaut kur. Nu, visticamākais, ka Daugavā, jā, bet kur? Jo tur, cik es sapratu, no šī ūdens rieja, kad aiztek uz laucesi, tur konkrētā vietā, tur izplūst kaut kādā atsegumā, nu jā, tad tur redz, ka iekrāsais ūdens, lai viņš ir Daugavā ieplūdīgs kaut kāda strūkliņa. Jā, tomēr Latvijā nav daudz tādu piemēru šādam dabas brīnumam, un vai ir plānots arī šo jauno raģu strautu noteikt kā īpašu aizsargājumu dabas objektu? Jā, es esmu iesniegusi tādu ierosinājumu, un dabas aizsardzības pārvaldē viņš ir atbalstīts. Ja manā rīcībā ir pareiza informācija, tad viņš pašlaik tiek ministrijas līmenī risināts jautājumus. Bet kāds būs rezultāts, to mums redzēs. Nu jā, tur īkšķi būs mums vēl viens dabas piemineklis ar atbilstošu aizsardzību. Tas jau vienmēr ir svarīgi šādām lietām. Man būtu ļoti žēl, ja tas viss pazūst. Kā tur šobrīd ir ar ūdeni? Šobrīd ūdeni ir ļoti trūcīgi. Es gatavojoties redzījumam vakar aizbraucu un sapratu, ka šis nav tas labākais laiks, kad filmēt šo objektu. Droši vien pavasarī, kad vairāk ūdeņu, tas varētu būt krāšņāk. Jā, arī kaut kādā ūdeņiem bagātākā vasarā vai kaut kā tā. Paldies, Ilona, par interesanto informāciju. Novēlam, lai izdodas noteikt šo raģu strautu kā dabas pieminekli ar visiem atbilstošajiem aizsardzības noteikumiem. Un lai veicas arī turpmāk atrast vēl kādus interesantus dabas objektus. Paldies! Paldies! Šobrīd dabas studija atrodas karsta kritenī, kur iztek Korkuļu ūdens rijēju norītais ūdens. Un šajā raidījumā, tāpat kā citos raidījumos, ieklausīsimies dabas skaņu ierakstītāja Edmunda Račinska skaņu krājumos. Un klausīsimies, kā dzied sarkanrīklīte un koku čipste. Bet vēl pirms klausīties putnu dziesmas, Edmunds nedaudz pastāstīs par katru no sugām. Sarkanrīklīte ir raksturīgs meža putns Latvijā, ļoti bieži sastopams, dažkārt arī parkos pie mājām. Dzied agri pavasarī, jau no marta beigām aprīļa sākuma, un sarkanrīklītes dziesmā ir raksturīga ļoti strauja, pēkšņi tāda improvizējoša, augstu un zemu zilbju maiņa. Viņa mēdz dziedāt ļoti augstu un atkal krist tās zilbes līdz zemām un atpakaļ augšā. Tāda improvizējoša un zīmīga dziesma. Es domāju, ka reiz to dzirdot, turpmāk to var iegaumēt itin viegli. Koku čipsta. Koku čipsta ir viens no parastākajiem Latvijas dziedātāju putniem, taču jāsaka, negluži viens no pazīstamākajiem. Nepēc izskata viņa nav īpaši zīmīga un arī diezgan reti redzama. Un arī tā dziesma ir tāda, kas ir jāklausās vairākas reizes, lai viņu varētu atšķirt no citu putnu dziesmām.
Šajā notikumiem un skaistiem ceļojumiem bagātajā vasarā esam pabijuši Dabas aizsardzības pārvaldes Latgales reģionālajā administrācijā, Lauku atbalsta dienesta Rēzeknes birojā, Dabas izglītības centrā Rāzna, esam viesojušies ar skaistajiem skatiem un kultūrvēsturisko vidi bagātajā Rāznas nacionālajā parkā, priecājušies par Dvietas senlijas palienēm un atjaunotajiem upes līkumiem, esam jums parādījuši ābeļu dabas lieguma mežonīgos mežus un dubnes palieņu pļauvu burvību. Pagājušā raidījumā jums bija iespēja vērot cilvēku acīm slēpto plašo un noslēpumaino teiču purvu. Bet šodien šeit Dabas studija saka jums lielu paldies par skatīšanos un klausīšanos. Uz redzēšanos!